Ukrainas drošības dienests izplatīs 12 minūšu video, kurā atklāja, kā noziedzīgos nodomus Maskava plānoja īstenot. Federālā drošības dienesta aģentūras tīklā darbojušies arī divi Ukrainas valsts apsardzības pārvaldes augsta ranga virsnieki, kas piegādājuši slepenu informāciju Krievijai. Viens no aģentu svarīgākajiem uzdevumiem bija meklēt Ukrainas militāru personu un prezidenta apsardzē pietuvināto vidū cilvēkus, kuri varētu sagūstīt Volodimiru Zelenski un pēc tam nogalināt. Man bija uzdots noskaidrot, kāds ir prezidenta apsardzes biroja darbinieku noskaņojums. Uzdevums bija atrast cilvēkus, kuri varētu, pārvietojoties prezidentam uz vakaru uzrunu kabinetā vai laukumā pie prezidenta biroja, nobloķēt. Kuratoram vajadzēja dot uzdevumu tam cilvēkam, kurš, pēc manām domām, būtu gatavs izpildīt šo operāciju. Bija plānots likvidēt arī Ukrainas drošības dienesta vadītāju Vasiļu Maļuku, galvenās izlūkošanas pārvaldes vadītāju Kirilu Budanovu un citas amatpersonas. Noslapkavot Budanovu, aģenti plānoja pirms pareizticīgo lieldienām, kas šogad iekrita 5. maijā. Savervētajam aģentam sākumā bija jāuzrauga personas pārvietošanās un jāsūta informācija ienaidniekam. Uz mājas koordinātām, kur vajadzēja atrasties Ukrainas galvenajam izlūkam, bija paredzēts izšaut raķeti. Pēc tam ar dronu uzbrukt cilvēkiem, kuri tur atrastos, un pēc tam Krievi plānoja raidīt vēl vienu raķeti, tostarp, lai iznīcinātu bezpilota lidaparātu atstātās pēdas. Ukrainas drošības dienas fiksējas visu iesaistīto personu darbības un sarunas. Abiem Ukrainas valsts apsardzības pārvaldes pulkvežiem, kas sadarbojušies ar Krievijas specdienestu, uzrādītas apsūdzības valsts nodevībā un līdzdalībā terora akta organizēšanā. Iecerētajam terora aktam vajadzēja kļūt par dāvanu Putinam viņa inaugurācijas dienā. Taču tas izvērtās par Krievijas specdienestu izgāšanos. Mēs nedrīkstam aizmirst, ka ienaidnieks ir spēcīgs un pieredzējis, to nedrīkst novērtēt par zemu. Tāpēc mēs arī turpmāk strādāsim uz apsteigšanu, lai katrs nodevējs saņemtu pelnītu tiesas sodu. Kā norāda Ukrainas drošības dienests, terora aktu organizēšanu pārraudzījuši trīs Krievijas federālā drošības dienesta darbinieki, kuri vervējuši kurmjus jeb aģentus un kūrējuši aģentūras darbību. Kopš kara sākuma ir vairāk kārt ziņots par Krievijas mēģinājumiem nogalināt Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski. Judita Čunka, Latvijas televīzija.